Atzīmējot Pasaules enerģijas padomes simtgadu, šodien Rīgā notiks starptautiska konference, kurā eksperti, reģiona politikas vadītāji un enerģētikas uzņēmumu vadītāji diskutēs par Baltijas jūras reģiona enerģijas sektora noturību pret drošības riskiem, elektroenerģijas tirgus modeļa pilnveidi, kā arī analizēs, vai ilgtspējas rentabilitātes pieeja enerģetikā ir iespējama. Par tematu turpmākajās minūtēs runāsim plašāk. Uz interviju esam aicinājuši Pasaules enerģijas padomes Latvijas Nacionālās komitejas prezidentu Olgu Bogdanovu un klimatu un enerģētikas ministru Kasparu Mēlni. Labrīt! Labrīt. Baltijas jūras reģiona enerģijas sektors tik tiešām ir nozīmīgu pārmaiņu priekšā. Olga, mēs varētu sākt ar jums. Kā jūs teiktu, kas pat labam ir mūsu reģiona būtiskākie izaicinājumi, ja runājam tieši par enerģijas drošību? Protams, enerģētikā ir ļoti daudz izaicinājumu un, manuprāt, viens no būtiskākajiem, protams, atrisināt enerģijas drošības jautājumus un panākt to ar iespējami zemākam enerģijas cenām un, protams, arī neaizmirst par virzību uz klimatu neitrālu ekonomiku. Un tas, kas ir milzīgs izaicinājums šodien, ir enerģijas jaudu pietiekamība, jo mēs zinām, ka pakāpeniski, piemēram, mūsu reģionā tāda netīrāka enerģija aiziet pagātnē, bet jaunā enerģija, tad viņa ir vīstā vieta, un tad mums ir jāpanāk, lai tā jauna atjaunojuma enerģija atnāk pēc iespējas ātrāk. Ja, protams, tā ir vietēja enerģija, un mēs vairs neimportēsim tik daudz enerģijas no trešajām valstīm, un tas ir ārkārtīgi būtiski gan mūsu drošībai, gan arī virzībā uz zaļo enerģētiku. Jā, jums līdzās arī ministrs. Šeit sateiks tiešām šīs, varētu teikt, tādas trīs dimensijas – drošība, ilgtspēja, arī pieejamība. Kā jūs vērtējat, cik daudz mājas darbu ir darāmi mūsu valstī? Nu, tas gan, ko minēja Olga, gan arī, protams, citos aspektos un tos izaicinājumus vismaz mūsu valsts pārvarētu. Es gribu teikt, ka mēs esam ceļa pašā sākumā. Mēs to apzināmies, kaut vai mēs saprotam no mūsu kā politikas veidotājiem, mums ir nacionāls klimata plāns. Kurš daļai jau atspoguļos to virzību uz zaļo kursu. Un tad, protams, tāpēc jāsaka pirmkārt paldies Olgai par to, ka vispār spēja tādu līmeņu pasākumu konferenci noorganizēt Latvijā, kas liels gan pagodinājums no tiešām augstajiem līmeņa viesiem. Un jāsaka, tas liels teiks tā, atvieglojums mums kā politikas veidotājiem ieklausīties konferencē, kur mēs varam diskutēt ar ekspertiem nozarim, varbūt ne tikai Latvijas līmenī, bet pasaules līmenī. Jo šeit tiešām tie izaicinājumi nav varbūt tikai Latvijas, bet tie gan ir Eiropā un pasaulē, jo tie trīs lielie pilāri, uz kuriem mēs balstāmies, viņi ir vienlīdz svarīgi ļoti daudzos reģionos, un šeit ļoti svarīgi tiešām to citu valstu skatījumu pieredze, redzējums, jo tās problēmas jums ļoti līdzīgas. Un līdz ar to es teiktu, ka šī konference būs tiešām ļoti interesanta, un es ļoti ceru, ka arī produktīva un no savas puses noteikti uzsvars to, ka tām diskusijas noteikti būs augstvērtīgas, jo kad nebieži sanāk runāt ar tādu līmeņu ekspertiem, vēl kad viņi saiet kopā un var apspriest tādas tēmas, kas tiešām ir fundamentāli svarīgas. Baltijas valstu kontekstā mēs esam pilnīgi līdzīgās pozīcijās ar Lietuvu, Igauniju, gan izaicinājumu ziņā, gan tajā ceļa posmā, jūs teicāt, mēs esam faktiski sākuma posmā. Praktiski jā, ir kaut kādas nianses, kur mēs varam skatīties, nu, mēs no Baltijas reģiona mēs esam vieno zaļākajiem, un jāsaka arī nedaudz perspektīva, kāpēc varbūt mēs esam tādi nedaudz neiepalikuši, bet nedaudz varbūt iestādojuši, tāpēc, ka mums liels pluss ir Hesi. Mēs ļoti daudz paši spējam saražot enerģiju. Salīdzinājumā ar Lietuvas, par Lietuvē ļoti problemātiski ar jaudu. Viņi spēja saražot tikai 40%, ja Latvija kaut kur ap 70%. Nu, Igauniem ir lielais izaicinājums slānekļa gāze, kas ir viens no netīrākajiem enerģijas ražošanas veidiem. Līdz ar to katram ir tā kā nedaudz savi, teiksim, tādi nianses un izaicinājumi, bet kopumā mēs esam sākuma stadijā uz zaļāku, ilgspējīgu un drošāku nākotni. Tas, ko ik viens iedzīvotājs šajā jautājumā, šajā kontekstā noteikti izjūta, ir, piemēram, pērn nepieredzēt augstas elektroenerģijas cenas. Ja mēs runājam tagad par šo sezonu, kam tad iedzīvotājiem gatavoties? Varbūt arī jums jautājums. Nu, es gribētu teikt, ja mēs skatāmies šai sezonai, tad šai sezonai mēs esam izpildījuši savu mājas darbu. Un jau mums ir pirmkārt Inčika un Krātu ir pilnībā praktiski pilna, vairāk nekā 89%, kas ir pēdējā 6 gadu ļoti piepildīta. Līdz ar to nevajadzētu būt nekādām īpašām svārstībām uz cenu līmeni apkura sezonā. Skatoties arī uz elektrības cenām pašreiz, mēs skatāmies, tā situācija ir diezgan stabila. Un te ir mūsu lielais maizdarbs, kur arī mēs konferenčiem runāsim, kā mēs spējam ilgtermiņā nodrošināt zemus pieejams cenas patērētājiem. Tas ir fundamentāli viens no svarīgākiem jautājumiem.
Jā, zaļais kurs, Olga, ko minējāt, klimata neutralitāte, protams, pēdējos gados ļoti īpaši. Tas tiek daudz runāts un locīts šis vārds savienojums dažādos aspektos, bet par to progresu šo mērķu sasniegšanā, kā jūs redzat, kāds, cik liels izaicinājums tas ir vispār Eiropas Savienības dalību valstīm, vai mēs spējam tos mērķus, izvirzīt tos mērķus arī kaut kā jau tuvināties tiem sasniegt? Jā, protams, progress ir izaicinājums, jāatzīst, un es varbūt paturpinot ministra kunga domu arī salīdzinot Baltijas valsts, piemēram, Latvija mums sākotnējās pozīcijās bija ļoti spēcīga salīdzinot ar kaimiņu valstīm, skatoties ar zaļo kursu, bet tas, ko mēs redzam, ka varbūt arī mūsu valstī bišķiņ pietrūkst tās tā kā drosmas, vai mēs arī tipiski arī bieži vien diskutējam, bet tā virzība uz priekšu kaimiņiem ir bišķiņ augstāka, ātrāka, bet jebkurā gadījumā, tas, ko, ja mēs paskatāmies kopumā uz Eiropas Savienības dalību valstīm, tie mērķi, kurus katrs ir pieņēmis un ko mēs esam nostiprinājuši uz papīra, bieži vien arī paliek uz papīra, piemēram, konference arī mums būs ļoti vērtīgs ziņojums no Eiropas revīzijas palātas, dalībnieka, un jā, tad attiecīgi arī tiks parādīts, ka mājas darbi visai Eiropai kopumā ir gana slikti izpildīti, un tas tikai dot mums papildus impulsu strādāt pie šiem jautājumiem, jo tāpat vien nekas nenotiks, ko arī īstenībā atzīst daudzi eksperti, darīt kā parasti vai doing as usual šajā gadījumā noteikti neatnesīs tos ambiciozus mērķus, kādus mēs esam paredzējuši. Jūsu pieminātie mērķi dažādām Eiropas Savienības valstīm, vai tie ir vienoti vai tomēr valstīm atšķirās uzskati? Atšķirās kopumā ir vienoti, bet tas, kas ir ļoti tipisks, runājot par zaļo kursu, gan par makro līmeni, kad mēs runājam par dalību valstīm, gan arī varbūt pieskaroties katram cilvēkam individi, mēs esam visi tā kā uztraukušies par klimatu un virzību uz zaļo kursu kā tādu, par planētu, bet tik līdz konkrēts projekts skar konkrētu cilvēku, tad parasti ieslēdzās princips, ja tas vēja parks ir ļoti tū mani māji, tad varbūt, lai kāds cits glābi planētu. Nu, ja tur pašvaldība pats iedzīvotājs vēl Tieši tā. Organizācijas. Un jā. Tas ir liels izaicinājums, bet tajā pašā laikā mēs zinām, ka citas valsts ir veiksmīgi tikušas ar to galā. Piemēram, arī konferencē mums ir lieliska dalībniece no ASV, Patricija Kalon, un tad viņa arī stāstīs, kā šis intereses varētu savienot, jo, piemēram, ja cilvēku finansiāli ieinteresētu vai pašvaldību ieinteresētu atjaunojumu energoresursu projekta esība blakus, tad tas tās varētu kardināli mainīties un vienmēr ir jāmeklē kompromisus un variants. Protams, ja tam cilvēkam ir tikai, kā bieži vien saka, sabojātais skats pa logu, tad cilvēks nekad nebūs ar mieru. Upurēties varbūt nu, tādo globālo mērķu sasniegšanu, ja būs ļoti maz tādu cilvēku, bet kopumā cilvēks primāri vienmēr skatās, kas tad, kā tas skar manu maisaimniecību. Jā, nedaudz par šo kritiku izteicāt, ka minējāt, ka vienā kādā brīdī Latvija varbūt ir nedaudz pietrūcis drosmes. Ministra kungs, cik jūs drosmīgs esat gatavs tomēr aizstāvēt gan to Latvijas konkrēto pozīciju, gan klimata neutralitātē, gan arī mērķu sasniegšanā, gan, protams, arī tādā no vietējā mērā, kur tiešām saskars kopā šīs individa intereses, uzņēmēju intereses, vēl pašvaldības valsts. Cik drosmīgs esat gatavs to darīt? Es gribu teikt, to mēs drīz tuvāko mēnešu laikā izbaudīsim. Mums ir nacionāls klimata plāns, kur tiešām saskarās tā kā esat visi šīs aspekti un redzējumi, bet Pareizi arī Olga kundze saka, viens no tiem lielākajiem izaicinājumiem ir, ar ko mēs arī saskaramies. Mēs visi saprotam, ka mēs gribam iet uz zaļāku nākotni, stabilāku, drošāku, bet vienmēr tas atdurās pie tā, nu tikai ne manā dārziņā. Un tad tiešām ir mūsu darbs ar sabiedrību stāstīt, skaidrot, un mēs arī strādājam ministrijai pie aspektiem, kā mēs varam tiešām, ka no tās, ka tur atrodas tā vēja turbīna, labums vietas sabiedrībai un pašvaldībai, pie tā mēs strādājam, jo tas ir tas virziens, un tā jāsaka tiešām arī taisnība. Cits dalību valsts jau to ir atrisinājuši. Mums jāpaņem vienkārši labākais piemērs, labākais iespējamais risinājums, lai interesētu sabiedrību, jo tā ir lielākais izaicinājums uz doto brīdi. Par gaidāmo Baltijas valstu elektrotīklu sinhronizāciju ar kontinentālās Eiropas elektrotīkliem 2025. Gada sākums ir tas laiks, tur viss tā arī būs paredzams, ka ir bez aizķeršanās. Viss iet kā pēc plāna, tur nav nekādas novirs, un tas arī būs. Tur pat nav nekāda divu šaubu. Nu, ko, sekosim līdz, protams, arī tam, un tiešām, lai tāda vērtīga doma apmaiņa arī ar visiem ekspertiem, kas šodien konferencē piedalīsies, un arī, protams, lai izdos daudz vairāk šos jautājumus skaidrot arī mūsu sabiedrībai.
Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies.